Re, viss ēters ir te! Aizvadītā gada vasarā visā Eiropas Savienībā, tostarp arī Latvijā, aizliedza jūru un okeānu lielāko piesārņotāju vienreizējo plastmasu. Ausu tīrāmos kociņus, karotītes, salmiņus un traukus. Kā tas var būt, ka nu jau vairāk nekā pusgadu kopš aizlieguma joprojām ēdienus pasniedz vienreiz lietojamās plastmasas traukos, vai to skaidroja Tīna Sidoroviča? Uģi Liepiņu, kurš nu jau otro nedēļu ārstējas slimnīcā Gaiļazers, pārsteidza tas, ka slimnīcas ēdienu viņam palātā pasniedz vienreizējās plastmasas traukos. Tad, kad esmu atnesa pirmo reizi ēdienu, bija ļoti pārsteidz plastmasu maisiņš. Viens plastmasu maisiņš no rīta tālāk aiziet, protams, otrs un trešais. Un viens no otru lielāks. Tad es esmu aizmirsis sev plasmas. Visu, ko mēs ēdām, visi atbilstoši brauki tie visnieki. Vai tu pasūti ēdienu uz mājā, vai tu ēdu kaut vai tam pašā pārvaidināšanos vietas. Pacients sašutis par to, ka viens pats piepilda visu atkritumu spaini dienas laikā. Viena persona, viena diena. Mēs mājās stāstam bērniem, un paši smuki utilizējam, pareizi cenšamies utilizēt. Šeit viss kopā ēdienas ar plasmasu tiek iemest vienā maisā. Slimnīcā skaidroja, ka pacientus lielākajās Rīgas slimnīcās ēdina uzņēmums Saules virtuve, kas arī izvēlas, kā pasniegt ēdienus. Turklāt ne visās iestādēs nodaļās brokastis pusdienas un vakariņas iepakotas plastmasā. To apliecina arī Uģis Liepiņš, kas pēc pārvešanas no bīstamo infekciju nodaļas tika pie ēdienreizes, lūk šādā paplātē. Es noteikti nebūšu tā, kas apstrīdēs veselības iestādes izvēli, ja tā tiek darīta veselības apsvērumu dēļ un higiēnas apsvērumu dēļ. Slimnīcā, protams, arī ņemot vērā īpaši Covid apstākļus, tiek izmantoti vienreiz lietojamie trauki. Tas, ko slimnīca varētu darīt, mēģināt viņus aizstāt ar vidē draudzīgākiem materiāliem. Bet plasmasas trauki ēdiena pasniegšana, tad tas, kur mums pako ēdienu iekšā plasmasē, viņi nav aizliegti. Ir aizliegtas vienreiz lietojamās dakšiņas, karotītes, šķīvi un daži citi priekšmeti, skaidro Mairita Lūse. Tomēr gan veikalos, gan kā šajā gadījumā arī slimnīcas palātā, redzam arī plastmasas priekšmetus no aizliegto saraksta, piemēram karotītes. Izrādās direktīva paredz, ka jau saražoto vai ievesto drīkst izpārdot un izlietot. Kas jau ir darīts pieejams tirgu, to drīkst izpārdot līdz beigām, lai neradītu papildus jaunas atkritumus. Slimnīcas jau lielāko tieši šos vienreiz lietojamos trauks jau arī iepriekš izmantoja pārsvarā tur, kur ir infekcija saslimšanas taisas nodaļās. Un acīm redzot, tur šie trauki ir jau iepirkti, bijuši līdz pagājušā gada 2. jūlijam. Uz slimnīcām attiecas arī izņēmumi vienreizējās plastmasas lietošanā. Piemēram, te drīkst lietot plastmasas salmiņus, jo tie ir izturīgāki par papīra un guļošiem pacientiem piemērotāki. Šiem salmiņiem vēl kaut kādām atsevišķām detaļām šis te aizliegums netiek attiecināts, tas ir kā izņēmums, jo tur nav arī tad īpašu citu alternatīvu. Arī šogad gaidāmas izmaiņas vienreiz lietojamās plastmasas jomā. Izmaiņas skars produktus, kas satur plastmasu. Jau tagad tirgotājiem ir pienākums atzīmēt, ka plastmasu satur gan kafijas krūzītes, gan higiēnas paketes un vitrās salvetes. Lai katrs patērētājs, kas viņu iegādājas, zinātu, kur viņu likt, ka viņu nedrīkst mest jebkurā vietā ārā. Pagaidām pietiek ar uzlīmi, bet no šā gada 5. jūlija plastmasas saturošo vienreiz lietojamo preču iepakojumos būs jāiestrādā marķējums bruņrupucis un jābūt uzrakstam valsts valodā. Šādi apzīmējumi parādīsies arī uz cigaretēm. Tīna Sidoroviča, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.